Re! Viss ēters ir te! Šodien Ventspilī un Daugavpilī notika pasākumi Ukrainas atbalstam. Daugavpilī cilvēki devās gājienā, bet pēc tam pulcējās koncertā Vienības namā. Daugavpilī notikušā pasākuma idejas autors Ģirts Kalniņš, kurš uzņēmās arī organizatora pienākumus, uzskata, ka ir svarīgi demonstrēt Latvijas vienotību. Pasākums noritēja bez incidentiem. Un vairāk stāsta Dāvids Freidenfelds. Šādi šodien Daugavpilī iesākās atbalsta gājiens Ukrainai. Satiktie iedzīvotāji stāst, ka šādas akcijas šeit ir īpaši svarīgas. Krievijas atbalstītāju provokācijas nav biežas, bet tomēr tādas ir. Jā, bet jūtams tas ir, nenoliedzam tā kā visā Latgalē, ja? Bet mēs uzskatām, ka tik, cik mēs varam darīt, lai šīs šausmas nenotiktu tālāk, tik mēs mums arī jādara pēc iespējas izsakot savu viedokli. Es atnācu, lai parādītu, ka šeit tomēr Daugavpilī ir cilvēki, kas domā logiski un ir gatavi izrādīt savu atbalstu tai tautai, kura šobrīd cieš. Jo tikai tādā veidā mēs varam parādīt to īsto tautas saliedētību, un ka ne tikai tas, kas notiek kaut kādos sociālo tīklu komentāros, ir tas, kas tā kā valda tajā visā. Arī mēs esam šeit, arī Daugavpilī ir cilvēki, kam tiešām rūp tas, kas notiek. Jā. Iemesls, kāpēc daugavpilieši šodien izgājuši ielās, ir dažādi. Kāds norāda, ka ir pret karu, cits stāsta, ka Ukrainā dzīvo labi draugi. Mēs baudam brīvību, gaisu brīvo šobrīd pateicoties viņiem, un jo vairāk mēs viņus atbalstīsim ne tikai morāli, bet arī naudiski un visādi savādāk, jo labāk, jo vienotāk mēs būsim arī Latvijā. Atbalstam savus ukraiņu draugus un, protams, pārdzīvojam par viņiem, un arī meitiņa šodien ir uzģērbus krekliju, ko mums draugi no Krievas atveda kādus gadus 5 atpakaļ, tā kā mēs par viņiem domājam šobrīd. Pēc gājiena Daugavpils kultūras pilī notika labdarības koncerts. Zālē nebija brīva neviena sēdvieta. Daugavpils pašvaldības policijā norāda, ka šodien nav fiksēta starpgadījuma saistībā ar atbalsta gājienu. Dāvids Frenefelds, Mārs Jurgensons, Latvijas televīzija.